Šajā nedēļā izskatās būs tāds spēcīgs dāmas ziņa. Mm, pie mums Kijevā gan labākas ielas ir nekā šeit. Zvērs savu ir izdarījuši, kaut kā viņi ir izsakuši. Tomēr viņiem Rīgā bedas sačinī tur viens un divi. Tas nav normāli. Lauku skola kaut kādā pļavas vidū. Tas ir pilns pierādījums, ka pēc šīs mazās lauku skolīgas vajag slēgt. Pašam skor būs. Neies jau uz skolu bez šnabīšu kabata. Šdādok izrādās ir Krievs pieks. Kuru tieši tas pārsteidz? Man nepatīk šitā no smuka, to nākamo. Kaput! Baiba Šmita Roķe ieņēmusi ar dronu valstsiņām dienestu. Soļanka tagad varētu būt. Sāļi virā. Tas ir kaut kas īpašs nosaukt bērnu par miesargu. Smieklīgākais ir tas, ka viņš ir pateicis, ka viņš ir populārāks par Teodoru Smitu. Uz priekšu un ar dziesmu. Konrad Lācis, Lācis! Konrad Lācis, Lācis!